Sveicināti! Šis ir turpinājums raidījumu ciklā, kurā tiek apskatītas Latvijas teritoriju kādreiz apdzīvojušās pirmtautas. Vēlāk, tām visām saplūstot, radās latviešu tauta. Iepriekšējās daļās jau tika apskatīti sēļi, vendi un kurši. Šoreiz kārta pienākusi zemgaļiem. Zemgaļi ir slaveni ar to, ka visilgāk no visām Latvijas pirmtautām tiem izdevās turēties pretī iebrūkošo krustnešu pārspēkam. Un daži pat mēdz teikt, ka zemgaļi tā arī netika sakauti. Vēl mūsdienās ar zemgaļiem saistītās tēmas ir izplatītas Latvijas kultūrā. Ko mēs zinām par šo izslavēto baltu cilti? Kāds bija to stāvoklis Baltijas reģionā? Varbūt tieši zemgaļi bija tie, kas veidoja pamatu latviešu tautai un valodai? Atbildi uz šiem un citiem ar tiem saistītiem jautājumiem meklēsim šajā kanāla Laika doma raidījumā. Zemgaļu vārda nozīme iespējams ir visvieglāk saprotama no visām baltu tautām. To mūsdienu Latvijā visbiežāk saista ar vārdu savienojumu zemais gals. Ar vārdu gals saprotot zemi, nostūri. Tas visai labi raksturo zemgali, jo tā patiešām atrodas ģeogrāfiski zemākajā vietā Latvijā. Tomēr šis vārda skaidrojums varētu būt arī maldīgs. Paši senākie avoti, kuros minēts zemgales un zemgaļu vārds, atrodami skandināvu rūnakmeņos un austrumslāvu kronikā pagājušo laiku stāsts. Šie nosaukumi nākuši no 11. gadsimta un 12. gadsimta sākuma un rakstīti sākotnēji kā simkala, simkalum, simskum, saimi. Tas bija skandināvu variantā un krievu variantā kā zimigola vai zimgola. Lietuviešu valodā zemgaļus joprojām sauc par žiemgaļiem. Tātad visos šajos gadījumos drīzāk izklausās, ka vārdu zeme vai zems vietā drīzāk lietots atvasinājums no vārda ziema, zima, kas varētu nozīmēt, piemēram, ziemeļu zemju vai ziemeļu gala ļaudis. Arī šim izskaidrojumam ir savs pamats, jo kādu laiku zemgaļi patiešām bija visvairāk uz ziemeļiem dzīvojošā baltu tauta. Tomēr vissenākā versija par zemgaļu vārda izcelsmi visdrīzāk pieder Bartolomeja Angļa 13. gadsimtā rakstītajam darbam par lietu kārtību, kuru uzskata par vienu no pirmajām enciklopēdijām. Tajā viņš rakstījis: Zemgale ir vidēja lieluma province, kas atrodas pie Baltijas jūras. To tā sauc tādēļ, ka galati to ieņemot, ar zemes agrākiem iedzīvotājiem sajaucoties, to apdzīvo. Tiešām zemgaļus tā sauc tādēļ, ka viņi cēlušies no galliem vai galatiem un tām vietējām tautām. Tātad viņš balstās uz vārda līdzību ar galliem. Par šo versiju gan nav sniegti citi pierādījumi, kā vien šīs šķietamās vārdu līdzības latīņu pierakstu formā. Kā iepriekš redzējām, piemēram, pašos agrīnajos skandināvu variantos, nosaukums nemaz neizklausās tik līdzīgi kā galliem, jo, piemēram, ir šis simkala. Tādēļ tomēr maz ticams, ka šī versija varētu atbilst patiesībai. Ja vien, protams, pēkšņi neatradīsies kādas papildus liecības gallu klātbūtnei Latvijas teritorijā, kas visdrīzāk ir maz ticams. Vēlākajos baltvācu darbos zemgales vārds visbiežāk skaidrots ar vārdiem zeme un zemais, kas tad arī ir vistuvāk mūsu izplatītākajai nosaukuma versijai. Tad nu pāriesim pie tā, ko vispār vēstures rakstu avoti mums stāsta par zemgaļiem. Kā jau minēts, pirmo reizi zemgaļi rakstu avotos parādās ap 10. gadsimtu skandināvu rakstos. Ja neskaita kuršus, tad zemgaļi varētu būt kā nākamā baltu tauta, kurai bijuši lielākie kontakti ar skandināviem. Skandināvu rūnu akmeņi ir pirmie, kur minēts zemgales vārds, un tur tā minēta drīzāk tirdzniecības sakarā, nevis saistībā ar cīņām. Iespējams būsiet dzirdējuši jau šo tekstu. Sigrīda cēla šo akmeni par piemiņu savam vīram Svenam, kas bieži burāja uz zemgali ar bagātiem kuģiem ap Kolkas ragu.
Vēlāk gan skandināvu sāgās, gan austrumslāvu kronikās minēts, ka tie ir devušies uz Zemgali, gan cīnījušies, gan centušies ievākt nodevas. Šķiet reizēm tas arī izdevās, taču minētas arī neveiksmes. Tā piemēram pagājušo laiku stāstā rakstīts, ka 1106. gadā Polotskas kņazs uzbrucis Zemgalei, taču ticis sakauts. Pie tam vismaz pēc šīs kronikas ziņām zaudējumi bijuši patiešām lieli – 9000 karotāji. Vairāk informācijas par šo kauju kronika nesniedz. Šķiet šo cīņu galvenais iemesls varēja būt kontroles un ietekmes iegūšana pār Daugavas jūras ceļu, kurš bija kā viens no variantiem braucienā no Baltijas jūras uz Melno jūru, jeb tā saucamo ceļu no Grieķiem uz Varjagiem. Pa šo ceļu gan nevarēja bez apstājas kuģot, un bija vieta, kur kuģus tālāk nācās pārvietot pa zemi, lai nokļūtu līdz nākamajai upei. Vairāk rakstīto liecību parādās tikai 13. gadsimta sākumā, līdz ar vācu tirgotāju, garīdznieku un krustnešu ierašanos. Indriķa un Atskaņu kronikās atklājas, ka zemgaļi visai aktīvi cīnījušies arī ar lietuviešiem, un sākotnēji pat pieņēmuši krustnešus kā sabiedrotos šajā cīņā. Šķiet, tas bija diplomātisks solis no tā brīža ietekmīgākā zemgaļu valdnieka Viestarda puses. Pirms savienības noslēgšanas Viestards bija mēģinājis vismaz 2 reizes uzbrukt krustnešu spēkiem, cīņās pie Salaspils un Mārtiņsalas, taču nespēja tās ieņemt. Tas notika pašā 13. gadsimta sākumā. Izskatās, ka Viestards toreiz nesaskatīja tik lielus draudus pie jaunatnācējiem un nolēma, ka varētu tos izmantot, lai nostiprinātu savu varu visā Zemgalē un vismaz daļēji arī Līvu teritorijās, kā arī iegūtu atbalstu pret biežajiem lietuviešu un žemaišu uzbrukumiem. Pirmais krustnešu un zemgaļu kopējais uzbrukums notika 1202. gadā pret Līviem. Zemgaļu cīņu pret Līviem daži ataino kā cīņu par svarīgo Daugavas tirniecības ceļu. 1205. gadā sekoja sekmīgs uzbrukums lietuviešiem, bet 1208. gadā pēc līdzīga mēģinājuma zemgaļi un vācieši tiek sakauti. Šķiet tieši pēc šīs cīņas viņu savienībā pamazām sākas nesaskaņas. Izskatās, ka Zemgalē tobrīd bija 2 galvenie varas centri – Rietumu Zemgale ar centru Tērvetē un Austrumu Zemgale ar centru Mežotnē. Lai gan Viestards pats kristietību nepieņēma, viņš tomēr ļāva kristiešu misionāriem sludināt Zemgales teritorijā. Viestards gan sāka mainīt savas domas, kad krustneši sāka aizvien vairāk pievērst kristietībai tieši Austrumu Zemgali ar Mežotni. Kā rezultātā Viestarda ietekme tur sāka mazināties, un krustneši turpat nomitināja savus kareivjus. Tas notika ap 1219. gadu. Viestards nolēma izmantot militāru spēku, lai pazītu svešos karavīrus no Mežotnes, kas arī uz laiku izdevās, taču jau nākamajā gadā krustneši atgriezās ar jau daudz lielāku karaspēku un iekaroja Mežotni. Nelīdzēja arī lietuviešu sabiedrotie, ko zemgaļi bija ataicinājuši. Krustneši savas varas nodrošināšanai izmantoja arī ekonomisko blokādi, noliedzot rietumu valstu tirgotājiem tirgoties ar zemgaļu ostu, aizvietojot to ar jauno Rīgas ostu. Visdrīzāk tieši šī iemesla dēļ zemgaļi 1228. gadā kopā ar kuršiem uzbruka Rīgai. Lai gan pašu Rīgu ieņemt neizdevās, tie nopostīja Daugavgrības klosteri. Nav drošu ziņu, kur tieši šī zemgaļu osta atradusies, bet kā variants ir piemēram Daugmales pilskalns. Tālāk sekoja gan daudzi krustnešu iebrukumi Zemgalē, gan arī zemgaļu atbildes triecieni. Piemēram, uzbrukums Aizkraukles novadam, kurā jau bija nostiprinājušies krustnešu spēki. Tāpat sekoja zemgaļu līdzdalība Zobenbrāļu ordeņa sakaušanā, Saules kaujā, par kuru vairāk var uzzināt manā raidījumā par Baltu vienības jautājumu, uz kuru norādi atstāšu pie komentāriem. Nav gan zināms, kurš vadīja zemgaļus šajā kaujā,
jo par Viestardu 1236. gadā nekādu ziņu vairs nav. Nav saglabājušās ziņas par viņa nāvi, bet uzskata, ka tas notika vai nu 1209. vai 30. gadā. Tajā laikā jau bija nodibinājusies Zemgales bīskapija, Zemgales austrumu daļā. Pēc tam, lai gan Zobenbrāļu ordenis bija sakauts, to pavisam drīz aizvietoja jaunais Livonijas ordenis, kurš pamazām kopā ar Rīgas bīskapiju iekļāva savā sastāvā visu atlikušo Zemgali, izņemot pašu dienvidu daļu, kas nokļuva lietuviešu ietekmē. Šī sadalīšana noslēdzās aptuveni ap 1254. gadu. Tomēr zemgaļu kaujas spars nebija zudis, un jau 1259. gadā notika liela zemgaļu sacelšanās, kuru rezultātā daļa Zemgales atguva neatkarību vismaz līdz 1290. gadam. Zemgaļus šajās cīņās vismaz daļēji atbalstīja lietuvieši. Kā pēdējā lielā kauja, kuru izcīnīja zemgaļi savu brīvības cīņu laikā, varētu būt 1287. gada 26. martā notikusi Garozas kauja. Zemgaļi tajā uzvarēja un tika nogalināts tā laika Livonijas ordeņa mestrs, taču kaujā kritis arī šī zemgaļu karapulka vadonis. Tas gan neapturēja ordeņa un bīskapa spēkus, kuri ik gadu atjaunojās ar jauniem krustnešiem. Cīņa Zemgalē turpinājās ar uzbrukumiem Dobalei, Raktei un Sidrabenei. Atskaņu kronikā stāsta, ka zemgaļi tā arī nav vēlējušies pavisam padoties. Tāpēc tie nodedzināja savas atlikušās pilis un atkāpušies uz Lietuvu. Tā nu varētu teikt, ka visi zemgaļi tā arī netika sakalti, un tie vēl nākotnē turpināja doties kopējos karagājienos ar lietuviešiem, gan uz Livoniju, gan Krievzemi, bet laika gaitā tie asimilējās lietuviešos. Tiek diskutēts par to, vai zemgali pameta visi zemgaļi, un arheoloģiskie atradumi liecina, ka lai gan zeme uz to laiku neapšaubāmi palika tukšāka, mazāk apdzīvota, zināmas zemgaļu pēdas tajā vēl saglabājās. Visdrīzāk vismaz daļa zemgaļu palika, vai arī pēc neilga laika atgriezās savā zemē un nolēma dzīvot jaunizveidotajā Livonijas valstī. Uzskata, ka daļa zemgaļu pārcēlās arī uz Kuršu, Latgaļu un Sēļu teritorijām. Tā, sākot no 13. gadsimta sākuma, kad sākās pirmās zemgaļu cīņas pret krustnešiem, bija pagājuši aptuveni 90 gadi. Pie tam nesenie arheoloģiskie izrakumi Dobeles pusē liek domāt, ka iespējams cīņas notika pat ilgāk nekā līdz 1290. gadam, tikai tās vairs nav nekur aprakstītas. No vēstures avotiem zināmi vairāki latgaļu, kuršu un līvu valdnieki. Tomēr izskatās, ka mūsdienu Latvijā visslavenākie tomēr ir senie zemgaļu valdnieki. Namejs un Viestards noteikti ir zināmākie no visiem, un ar tiem joprojām saistās vairāki latviešu kultūras darbi. Piemēram, leģendas par Nameja gredzenu vai Viestarda zobenu, kuras gan šķiet ir vairāk izfantazētas latviešu literatūras darbos. Tomēr norāda uz šo valdnieku izteikti lielāko nozīmi latviešu modernajā kultūrā. Pat Kārlis Ulmanis, veidodams savu vadoņa tēlu, šķiet centās kādā veidā pierādīt, ka cēlies tieši no zemgaļu senajiem valdniekiem. Starp citu, arheoloģiskajos izrakumos, piemēram pie Daugavas pilskalna, patiešām ir atrasti gredzeni, kuri ļoti atgādina gredzenus, kurus mūsdienās sauc par Nameja gredzenu. Taču uzskata, ka tie nākuši pat no agrāka laika nekā 13. gadsimta otrā puse, kad dzīvoja Namejs. Tādēļ nav īsti skaidrs, vai pašam Namejam tiešām bija šīs gredzens, lai gan tas nav izslēgts. Pašās senākās ziņas par kādu zemgaļu valdnieku ir no Ingvara tālbraucēja sāgas, kurā 1020. gadā tiek pieminēts kāds zemgaļu ķēniņš, kam gan nav minēts vārds. Papildus tam, neskaitot jau zināmo Viestardu un Nameju, atskaņu kronikā pieminēts arī kāds vadonis vārdā Šabis, un vēl kāds vārdā neminēts virsaids, kurš kritis 1287. gadā Garozas kaujā.
Namējs vai citās versijās namējisis, namēķis, namētis un citi varianti, tāpat kā iepriekš apskatītais viestarts, arī cēlās no Tērvetes, un atskaņu hronikā minēts kā Zemgales ķēniņš vai vismaz galvenais vadonis. Pēc tā, kad lietuviešiem izdevās sakaut Livonijas ordeni pie aizkraukles, Namējs ar tiem noslēdza savienību un izdzina ordeni no lielākās Zemgales daļas, izņemot Mežotni, kurā jau izsenis bija lielāka ordeņa ietekme. Pēc ziņām, kas mums saglabājušās, var spriest, ka Namēja laikā zemgaļiem bijusi diezgan liela patstāvība, un tie drīzāk atradās vasaļu attiecībās ar ordeni, kas nozīmēja, ka tiem bija jāmaksā zināmas nodevas, 10. tiesa, un jādodas kopā karagājienos. No tā izrietēja, ka tāds pats pienākums palīdzēt zemgaļiem uzbrukuma gadījumā bija arī ordenim, tā kā pienākumi nebija tikai vienpusēji. Sliktākais no nosacījumiem visdrīzāk bija tas, ka zemgaļiem likumu ziņā nācās pakļauties vāciešu tiesai. Tomēr pēdējais piliens, kas minēts Franciska no Maljāno izmeklēšanas protokolā 1312. gadā, esot bijis tas, ka kāds no ordeņa biedriem esot iestis pļauku Namējam. Kā rezultātā tas vairs nebija mierā ar tā brīža stāvokli un uzsāka sacelšanos. Tas norāda uz to, cik augstu zemgaļu sabiedrībā tika turētas goda lietas. 1281. gadā Namējs kopā ar lietuviešu valdnieku Tradēni devās cīnīties pret vācu ordeņa spēkiem Prūsijā, un tālāk ziņu par viņu vairs nav. Tagad pievērsīsimies arheoloģiskajām liecībām par zemgaļiem. Līdz pat 5. gadsimtam zemgaļu, sēļu, latgaļu un žemaišu teritorijās vērojama vienāda arheoloģiskā kultūra. Pēc 5. gadsimta sāk parādīties atšķirības. No tā laika zemgaļus saista ar uzkalņu kapolauku kultūru, ar akmens riņķiem pie pamatnes. Varētu teikt, ka šī kultūra iedalās divās grupās. Pirmā zemgaļu un žemaišu grupā, kurai raksturīgi apbedījumos atrodamie uzmavu cirvji, un otrā grupā, kas sastāvēja no latgaļiem un sēļiem, tai bija raksturīga kāta cauruma cirvji. Zemgaļu tipa apbedījumi konstatēti arī mūsdienu Vidzemes dienvidu rietumu daļā, vietās, kur vēlāk 13. gadsimta hronikās runā jau par latgaļiem. Zemgaļu apbedījumus ļoti grūti atšķirt no žemaišu apbedījumiem, īpaši, ja salīdzina tikai atsevišķus atrastus priekšmetus. Vieglāk atšķirības atrast neizjauktās kapavietās, skatoties pēc līdzi doto lietu izkārtojuma. Piemēram, ja tas ir vīrietis, tad pēc tā, kur un kādā stāvoklī novietots garais kaujas nazis, vai piemēram, kā novietotas apģērbu saspraudes, vai pēc tā, kādas sieviešu galvas sagas liktas līdzi sieviešu kapos. Atšķirības vērojamas arī dažādos virzienos, kādos sievietes un vīrieši guldīti. Sākot ap 6. un 7. gadsimtu pie zemgaļiem atrodami aizvien vairāk dārgmetāli, īpaši sudrabs. No šīm liecībām rodas jautājums, vai līdz 5. gadsimtam zemgaļi, žemaiši, sēļi un latgaļi vēl bija kā viena cilšu grupa un tikai pēc tam sazarojās atsevišķās grupās. Lai gan vienādi apbedīšanas paradumi vēl neliecina, ka visi, kas to darīja, runāja vienā valodā un piekopa vienādas paražas, tas ir iespējams un to nevar izslēgt. Interesants ir arī šis Vidzemes dienvidrietuma apgabals, kur īsti nevar saprast, vai un cik ilgi tur dzīvoja zemgaļi, un vai latgaļi pamazām ar tiem samaisījās, vai arī rietumu un latgaļi patiesībā ir zemgaļu pēcteči. Zemgaļu zemes. Zemgaļi bija tie, kas mūsu ēras pirmās 1000 gadus beigās robežojās ar gandrīz visām mums zināmajām austrumbaltu ciltīm. Tie robežojās ar kuršiem, sēļiem, latgaļiem, žemaišiem un augštaišiem. Uz dienvidiem Zemgales robeža stiepās mūsdienu Lietuvas teritorijā, iespējams līdz Šauļiem, bet ja nē, tad vismaz līdz Mūsas upei. No tagadējās Lietuvas teritorijas tā iekļāva vismaz mūsdienu Upītes, Žagares, Jonišķu, Akmenes un Pasvales apriņķus.
Austrumu robeža ar sēļiem stiepās aptuveni līdz Koknesei, kur jauktā sastāvā tobrīd dzīvoja latgaļi un sēļi, bet rietumos ar kuršiem tie robežojās aptuveni pie Vadakstes upes. Kā jau minēts, arheoloģiskie pētījumi liecina, ka visticamāk vismaz līdz 8. gadsimtam zemgaļi dzīvojuši arī Vidzemes dienvidrietumu daļā, bet 12. un 13. gadsimta mijā ziemeļos to robeža sakrita ar Daugavas upi. Mūsdienās uzskata, ka Zemgale iedalījusies 14 zemēs, jeb pils novados, no kuriem 8 Dobele, Dobene, Mežotne, Putelene, Silene, Spārnene, Tērvete un Upmele atradās mūsdienu Latvijas teritorijā, bet 6 pārējās Gostagalis, Nogaliene, Plāne, Sidarbe, Šurpe, Žagare ar Raktas pilsētu atradās Lietuvas teritorijā. Zemgaļu valoda. Kā jau ar visām citām baltu tautām, izņemot prūšus, pirmās rakstu liecības par to valodu parādās vien 16. gadsimtā, kad vairs nerunāja par atsevišķu zemgaļu valodu. Tādēļ vienīgais, kas atliek, ir pētīt vietvārdus un iezīmes Zemgales reģiona iedzīvotāju izloksnēs. Pētot vietvārdus Zemgales teritorijā, ir atrodamas vairākas līdzības ar latviešu valodu un pavisam retos gadījumos ar lietuviešu valodu. Piemēram, lietuviešu eš un ž zemgaļiem ir bijis es un z, tāpat kā latviešiem. Zemgaļu vietvārdiem bieži raksturīgas vārda beigas ar ene vai uve. Par zemgaļiem kā grupu ar savu atsevišķu valodu ziņas saglabājušās līdz 15. gadsimtam. Piemēram, franču ceļotājs de Lunois 1412. gadā savā ceļojuma aprakstā ziņo, ka braucot no Prūsijas izbrauc caur daudziem zemgaļu, kuršu un lībiešu ciemiem, atzīmējot, ka tiem katram sava valoda. Tālāk braucot no Rīgas līdz Narvai, atkal sastapis 4 valodās runājošus ļaudis – lībiešus, zemgaļus, letus un igauņus. Tādēļ izskatās, ka tajā laikā zemgaļi dzīvojuši vēl vismaz līdz Rīgas apvidum un iespējams arī Rietumu vidzemē. Lietuvas teritorijā zemgaļu valoda pēdējo reizi pieminēta 1323. gadā, kad Gedimins savā vēstulē Franciskāņu ordenim rakstīja, ka viņam ir nepieciešams zemgaliski runājošs mācītājs. Tātad šajā laikā viņa valdījumos Lietuvā vēl bijis gana daudz zemgaliski runājošu cilvēku, lai būtu nepieciešamība pēc šāda mācītāja. Baltazāra Rusova Livonijas hronikā, kas sarakstīta 1584. gadā, atsevišķa zemgaļu valoda vairs netiek pieminēta. Ir tikai latviešu, jeb letu un igauņu valoda. Tas liek domāt, kas tad radīja pamatu šai kopējai valodai, kuru runāja Latvijas teritorijā? Visizplatītākās versijas ir, ka latviešu valodas pamatu veidoja vai nu latgaļu valoda vai zemgaļu valoda. Kā lielākais pamatojums zemgaļu valodas versijai ir tas, ka vēsturiski tie reģioni, kuros runāja vistuvāk standarta latviešu valodai, bija tieši Zemgalē un Rietumu vidzemē. Kā lielākais pretarguments šai versijai ir tas, ka letu valoda, ko vēlāk vācieši tā arī visu laiku turpina asociēt arī ar latviešu valodu, jau izsenis tiek pieminēta kā atsevišķa valoda no zemgaļu valodas. Vēl ir variants, ka standarta latviešu valodu veidoja zemgaļu un latgaliešu valodu sajaukums, jo zemgaļi noteiktos laikos ir dzīvojuši arī Rīgas un Rietumu vidzemes apgabalos. Pie šīs tēmas plānoju atgriezties raidījumā par latgaļiem, bet tikmēr aicinu klausītājus atstāt komentāros savu viedokli par to, vai kopējo latviešu valodu pamatā veidoja zemgaļu vai latgaļu valoda. Gaidīšu jūsu atbildes. Te nu nonākam pie šī apskata beigām. Kopumā var secināt, ka zemgaļi ir tā latviešu pirmtauta, kura mūsdienās visbiežāk ir sastopama latviešu populārajā kultūrā. Par tiem ir izdotas grāmatas, filma un mūzika. Tieši zemgaļu valdnieku vārdi un stāsti par to darbiem tiek visbiežāk izmantoti mūsdienu latviešu sabiedrībā.
Lai gan zemgaļi pēc savām 100 gadu ilgajām brīvības cīņām beigās bija spiesti atkāpties, nevarētu teikt, ka viņu cīņa bija velta. Tā ilgu laiku aizturēja Vācu ordeņa iebrukumus, kas ļāva tajā laikā izveidoties gana centralizētai un spēcīgai Lietuvas valstī. Šī Lietuvas valsts gala rezultātā neļāva Livonijas ordenim savienoties ar galveno Vācu ordeņa atzaru Prūsijā. Tas savukārt apgrūtināja tik apjomīgu vācu kolonistu ieplūšanu Livonijā, kā tas notika Prūsijā, un līdz ar to neļāva vietējās tautas padarīt par minoritātēm un asimilēt vāciešos. Jautājums par to, kuras pirmtautas valoda ir visvairāk saistīta ar modernu latviešu valodu, joprojām nav tā līdz galam atbildēts. Bet, pat ja zemgaļu valoda nav latviešu valodas pamatā, varbūt tieši zemgaļi deva vislielāko devumu tās saglabāšanā. Arī mūsdienās varam joprojām mācīties no zemgaļu varonības un sīkstuma, kā arī censties nepieļaut to kļūdas ar šķelšanos savā starpā, kā tas bija novērojams pie Tērvetes un Mežotnes zemgaļiem. Tas tad pagaidām arī būtu viss par šo tēmu. Lūdzu, atstāj komentāros savu viedokli par zemgaļiem, kā arī jebkuru jautājumu, kas varēja rasties. Ja vēlies atbalstīt šo kanālu, tad lūdzu uzspied patīk un padalies tālāk ar šo video. Parasti šeit publicēju 2 raidījumus mēnesī, tā kā, ja nevēlies palaist tos garām, iesaku abonēt šo kanālu. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!